Un atgriežamies pie jau raidījuma sākumā pieteiktā temata, vai skolotājs ir misionārs. Šo jautājumu pedagogu uzdod gan labojot burtnīcas kaudzes, gan strādājot ar bērnu individuāli, gan raugoties tukšajā maciņā. Un lai gan, kā jau minēts, ministrija strādā pie jauna atalgojuma modeļa, skolotāji nav pārliecināti, ka situācija tik drīz mainīsies. Tāpēc arī no Bauskas trīs autobusi ar pedagogiem šodien devās uz piketu, lai meklētu dzirdīgas ausis valdībā un turpina TV Spektrs. Geogrāfiskā atrašanās vieta Codes pamatskolē līdz šim ir palīdzējusi piesaistīt audzēkņus, bet arī salīdzinoši lielais bērnu skaits neglābi pedagogus no zemā atalgojuma. Tad tagad man personīgi tretnie gadi, jo es esmu saņemu pensiju un vēl algu. Un jūsu dāmā? Bet diemžēl tiem, kuriem ar to algu ir jāaudzina bērnu un jāpalaiž skolā, nu ziniet, neapskaužu. Šodien stundu grafiks pārbīdīts tā, lai bērni neciestu, bet pedagogi varētu piedalīties piketā. Jāteic gan, ka došanās uz piketu pedagogiem jau kļūst teju par mācību gadu neatņemamu sastāvdaļu. Viendzirdīgs auss tā arī nav atrasts. Kāpēc Igaunijā ir sadzirdēti pedagogi, kuriem ir daudz augstāks atalgojums kā mums, bet mēs jau darām vienu darbu un bērniņi mums ir gan Igaunijā vienādi, gan arī Latvijā tādi paši. Vairums kolēģi skolā strādā jau vairākus gadu desmitus. Jauni cilvēki uz reģioniem par tik zemu atalgojumu nenāk, un arī daudzos papildu darbus līdztekus kontaktstundām nevēlas veikt par 100%, bet atalgojumu saņem par 40%. Skolotāja profesija neskāpēc ir tiek uzskatīta par misionāru profesiju, un mums jādara daudz kas tāds, par ko mēs algu nesaņemam. Bet tāpat laikā es domāju pie sevis, cik jauki skolotāji ir bijuši visiem mūsu vadošajiem ešalonam, ja viņi ir dzīvojuši un strādājuši ar domu, ka viņi vienkārši redz, ka tas ir tas, ko cilvēks dara, un viņam nav par to jāsaņem. Vēl sliktākā situācija ir bērnu dārza skolotāji. Atalgojums vēl mazāks, iespēja piepelnīties nekādu, bet atbildība lielāka. Mēs kā pirmskolas skolotāji esam kontaktā, var teikt, nu, visas stundas ar to bērnu. Mums nav ne starbrīža, nav nekā. Un ļoti daudz ir visādu tādu papildus darbiņi, darbs ar vecākiem, individuālais darbs ar bērniem. Tomēr ir skolu vadītāji, kuri ir pārliecināti, ka skolotāja auga nemaz nav tik peļama. Nu, Skaistgalnas vidusskolas administrācija uzskatīja, ka šis pasākums ir liekas, ka pedagogiem ir pietiekami liels atalgojums un ka viņi varbūt pat nenostrādā to, ko viņiem ir jānostrādā. Un, diemžēl šāda attieksme arī no darba devēja puses vēl pastāv. No Bauskas un apkārtnes novada skolām meklēt dzirdīgas ausis valdībā devās gandrīz 150 pedagogu. Sandra Leitāne, Andris Spauns, TV Spektrs.